Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā Ukrainas iedzīvotāju lielo interesi par vīzām un citu atbalstu Latvijā, Rīgas mērs Mārtiņš Staķis šodien paziņoja, ka pieņemts lēmums atvērt vēl vienu atbalsta centru Ukrainas bēgļiem. Lūk viņa teiktais. Šodien pieņēmām lēmumu, ka veidojam otru centru bijuši RTU ēkā Vecrīgā. Un šajā ēkā tātad būs otrs centrs, iespējams ar nedaudz citām funkcijām, jo šodien mūsu cilvēki ir kopā apsvaigājušies telpas, jau zīmē schēmas, kā tas varētu izskatīties, uzstādījums no mūsu puses, un domāju, mēs to arī izdarīsim, ka šāds centrs otrs sāks darbu jau nākamā pirmdien. Mēs šodien esam arī piesaistījuši vienu ekspertu, kurš ir novērtējis mūsu centru un ir nācis ar labiem arī ierosinājumiem, arī kā palielināt tā skaitā kapacitāti. Tā kā, nu, protams, mēs ejam ar mērķi, ka mēs ar šiem diviem centriem varētu ne tikai divreiz, bet ar šiem pat vēl vairāk apkalpot bēgļus. Piebildīšu, ka palīdzība bēgļu atbalsta centrā kongresnamā līdz šim sniegt jau vairāk nekā 1300 cilvēki.